Šī nedēļas nogale kopumā, kā jau mēs daudzkārt zinām, vasaras sezonā būs piesātināta ar dažādiem pasākumiem un pozitīvs festivāls vai prāta vētras koncerts ir tikai daži no tiem krikumiņiem, par kuriem esam šorīt jau jums paspējuši izstāstīt. Iespējams, ka tuvākajām dienām plānu jau esat izkaluši, tad nav mums pat vērts neko daudz vairs iejaukties, bet nākamā nedēļas nogale gan varbūt vēl ir atvērta dažādiem jaunumiem. Un tāpēc turpmākās minūtes runāsim par pasākumu, kas ir izcināsies nākamnedēļ. No 27. Līdz 29. jūlijam Sigulda aicinās visus opera mūzikas mīļotājus uz 26. Startautiskajiem Siguldas opera mūzikas svētkiem. Un mūsu studijā to rīkotājs Dainis Kalns un arī divas dziedātājas Viktora Pakalniece un Irma Pavāri. Labrīt! Labrīt! Pirmkārt, Daini, jāsāk ar to svētku sajūtu. Pagājušajā gadā runājām, 25 gadi bija, ja? Tad tagad, kā mēs teikt, pamierīgo šogad varbūt tā, ja? Nu, jā, sākās jauns cikls, jauns 25 gadi varētu teikt, ja? Un pagājušā gadā tā latiņa ļoti augsts uzstādīts, jo Falstavs izdevās uzvest komiska opera, tā ir liela māksla, un tas izdevās, zāle bija jautrība, smiekli, un tā tad mēs savu mērķi izpildījām. Šogad ir, man sakot, vēl grūtāks uzdevums. Uzvest ļoti skaista opera ģenēli, bet Latvijā viņi maz kas zina. Varbūt drusku vairāk var jau kāds... Jā, nu tā ir ģenēlā mūzika. Tur ir trīs titulums, katram ir ļoti skaists ārijas, duet, bet viss satriecošākais muzikālā ziņā ir fināls. Tik efektīvs, ko iet mīls pāris kopā uz ešu pat uz pretī nāvē, ja? Bet viņi dzied. Tik efektīgi, jo tas ir komponists uzrakstījis priekš laba soprānu, priekš laba tenori, ja? Un mums tāds labais tenors būs, ja viens no labākajiem pasaulē, Kamerš Čeņevs no Bulgārijas, un ja tas orķestrs pavada un pareizi nodiriģē, tad tur ir tā, ka skudriņi skrien pa muguru un astards virs no acīm. Un viņi ir top opera pasaulē, vēl Milāna atklāja sezonu La Scalā, ja? Tāpat New York's Metropolitana Kaufmanns dieda. Viens operā, Covent Garden un citur. Latvijā viņi nav nodziedā tikai tāpēc, ka mums ir viens vīrs, kas nodziedāja šo Andrei Šaņē lomu, kur Domingo saka, tā ir grūtākā tenora loma pasaulē. Mums nodziedāja, bet viņi nošāva. Viņš ir tāds unikāls cilvēks Latvijā, kā neviens triskārš varvons. Brīvis ciņās, vislielākās varoņdarbs veids, Lāčplēši karu ordenis, 36 lomas nodziedāja, visā Eiropā dziedāja, 40. Gadā. Neklausīja umanim, pretojās, pretestības kustībā gatavojās partizānu cīņai. Viņi noķēra un aizved uz Astrahaņu nošāvu, un viņš pirms nāvus nodziedāja šo Andrei Šaņē lomu, tas bija Jānis Vītiņš, un sakarā ar to, ka mums tāds tenors nav bijis, mums 81 gadu šī opera nav skanējis, un šī opera tiks arī iestudēt speciāli Jāņu Vītiņu atcerēt. Tas ir unikāls cilvēks Latvijas vēsture, bet padomu režīms prati var viņu nokusēt tā, ka tāds cilvēks nav bijis. Tas ir fantastisks stāsts, patiešām fantastisks. Jā, tiešām varoņu stāsts īstais. Bet mums ir arī pāris dāmas šeit līdzi, kas arī būs uz skatos. Jūs taču būsit, vai ne? Būsim. Nereizē, bet būsim. Jā, bet pirmo reizi uz Siguldas tieši opera mūzikas skatoties. Priekš manis, jā, Sigulda noteikti pirmo reizi, un es ceru noteikti ne pēdējo. Katrā ziņā šis ir fantastiski iespēja sevi parādīt, un man būs tas gods piedalīties atklāšanas koncertā, kas notiks 27. jūlijā, tātad nākošu piektdienu. Un jā, tā ir man pirmā pieredze, un man ir paveicies, ka es šajos svētkos varu dalīties kopā ar savu skolotāju, Irmu Pavāri, kura gan arī piedalās, kā jau mēs iepriekš teicām, bet viņa piedalās nākamajā dienā. Nu, par to viņi varētu pat pastāstīt. Es varu pateikt tikai to, ka Viktorija būs tāpat veiksums atslēdziņa, kas dziesmasvērkos, jo viņa dziesmasvērka parkā līgojot līksmai, dziedāja solo, un pēc tam viss aizgāja varenu un dižanu, un tāpēc viņa ir... Vai viena īpašā dzirksteli, kas to jā, visi ir, atklāšanas koncertā, tur būs vēl brīnumi, ir tāds Edgars Ošlē, ko es saku, izskatās kā Apolons un dzied kā Šaļāpins, būs Dievu otrais dēls, tā kā Chopin fantasija, Fantāzija spēlēs Daumants Liepiņš, tas būs fenomenāls atklāšanas koncerts, ko Viktorija dziedās. Jā, pareizot dzirksteli sākumas var iedot tiešām tā. Irma, opera mūzikas svētki daudz vieta, Sigulda tāda īpaša? Sigulda tāda īpaša, nu jau laikam 4. Gadu pēc kārtas. Šogad man ir prieks piedalīties minētajā izrādē Andrejā Šaņē ar brīnišķīgu lomu Bersija, kas ir...
kalpone, bet revolucionāra noskaņota. Bet viss, man šķiet, tā muzikālā drāma būs vienkārši fantastiska. Cerams, ka viss izdosies brīnišķīgi. O, Sigulda ir īpaši priekš manis, jā. Kāds katru gadu gribas atgriezties. Tā publika, kas ir zem klājas debesis un diezgan nu, tā plaši pārredzama arī tā, brīvā dabā. Ir kaut kāds īpašs sajūts? Jā, ir pavisam citādāk nekā opernamā. Ir, ir tāda lielāka varbūt brīvība un pat lielāks kontakts ar publiku nekā iespējams opernamā. Pa publiku es varu pateikt tā, publika ir ļoti saprotoša. Viņi netik vien redz, bet ļoti labi dzird. Un tur ir kāds kopdarbs veidējos starp māksliniekiem un publikā. Tā publika uzlādē mākslinieks un mākslinieki neviens vieni teikuši, es nekad tik labi vairāk nedziedāšu, kā šovakar nodziedāju Siguldā. Tā teica Aleksandrs Poņakovs, tā man ir ārzemvies. Tā ir publikas auri, publika iedot enerģiju māksliniekiem, tāds izpaužas uz skatuves. Nu, tāda laima ir māksliniekiem, tā ir Siguldā dziedāt. Jā, nu Viktorija, kā pagājušā gada Ines Galants talenta konkursa uzvarētāja, droši vien tā būs vēl tāda, vēl varbūt tāds rādiņš. Man tas būs ļoti satraucoši, bet es domāju, ka tā būs kolosālākā pieredze un es ļoti, ļoti gaidu. Ļoti gaidu, jo es zināju, ka kādu dienu es noteikti nonākšu šīs skatuves, bet to, ka tas notiks tik ātri, tas ir jāpateicās Kalna kungam noteikti. Mēs, kā runājam pirms intervijas, pāris rindiņas šorīt arī varēsim dzirdēt šeit studijā. Sole do me pe, une blanche jasmin, à la rose ça semble. Sur la rive en fleur, frais et matin, mieux appelle ça semble. Lai dzirdētu tālāk, jāklausās. Tā, es tikai gribu pateikt, ka nedrīkst aizmirst, ka būs arī galā koncerts, un tas būs tik vērienīgs, kā nekad Latvijas vēsturē. Piedalīsies 13 solisti, ja? Un kādu, bet es varu nomierināt, nebūs 4-5 stundas garš, būs 2 stundas un 17 mūzika. Un klipiņš ir vienkārši, mēs saliksim vairākus ugunīgos ansambļus, kvintets, un tad viņi dabūs izdziedāties, un vēl katram iznāks pa diviem solo gabaliem. Un koncerts tur Marina Rebeke, un vēl 12 Latvijas operas pērlis, un tik vērienīgs, man liekas, Latvijas vēsturē. Un galvenais, 100% Latvijas produkts.